Sveiki! Mani sauc Gintars Ozols. Es esmu atlētikas klubu treneris. Fitness ir laimīga un veiksmīga cilvēka formula. Ja tev ir slikts garastāvoklis, tad viņš kļūst labs. Ja tev ir labs garastāvoklis, viņš kļūst vēl labāks. Ja tev pietrūkst skaistums, spēks, ātrums un izturība, es tev palīdzēšu to sasniegt. Ja tu gribi novājiet, mēs to izdarīsim ātri, kopā. Ja tu gribi pieņemties svarā, mēs to izdarīsim arī ātri un arī to varam paveikt kopā un iespējami ātri. Strādājot vairāk kā 15 gadus fitnesā, es esmu sasniedzis vairākus čempionu titulus bodybuildingā. Man ir 25 stabili klienti. Man ir klienti, kuriem mēs kopā strādājam jau vairāk kā 10 gadus. 10 gadu laikā viņi nav nobijušies no manīm, no maniem treniņiem. Un es neesmu nobijies no viņiem. Viņi dzenās pakaļ man, es dzenos pakaļ viņiem. Kuram lielāks biceps? Kāpēc cilvēki izvēlās tieši mani? Sports, fitness, skaistums, augums, psiholoģija, humors, tas viss vienmēr ir ar mani. Ja tev tas viss pietrūkst, tiekamies zālē, nāc pie manīm, es gaidu tevi.